Bet pirms diviem gadiem kopā ar komponistu Jāni Strazdu tika uzsākts četru dabas stihiju ciklu Uguns, Zeme, Ūdens un Gaiss projekts Uguns, kuru Igo veidoja un stāstīja ar dzejas mūzikas, kā arī vizuālās mākslas palīdzību un savu mītisko stāstu par pasauli. Šogad mūziķis piedāvās savu otro šī cikla muzikālo projektu Zeme, kas tiek veidots ar pašu mūziķa radītu dzeju un komponistu Valdu Pūces orģinālu mūziku, un to varēs skatīt kādā no četriem koncertiem. Igo arī šī rīt mūsu studijas viesis. Labrīt! Labrīt! Kā tad radās ideja par šiem cikliem? Nu, patiesībā tā ideja, protams, radās mazliet agrāk nekā mēs sākām ar Jāni Strazdu. Par to kopīgi runāt un domāt un radīt pirmo projektu. Un varbūt es tā pavirzīšu abas divas diskus. Šeit ir gan uguns, gan zeme. Abi divi konceptuāli līdzīgi jau noformējumu ziņā. Un kaut kādas paralēles, protams, var vilkt arī muzikāli. Bet tā ideja radās pirms gadiem 5-6. Par to, ka būtu interesanti pievērst uzmanību kādai konkrētai tēmai. Un, jā, citi to sauc par dabas stihijām, bet precīzāk droši vien tie ir četri pirmi elementi. Zeme, uguns, gaiss un ūdens. Tātad, cik saprotams, palikuši vēl divi pirmi elementi un droši vien nākošais būs ūdens, kam es ķeršos klāt. Nu, un, jā, man likās interesanti viena albuma ietvaros un arī vienas koncertu programmas ietvaros runāt un domāt par uguni, vēlāk tagad par zemi šogad, un paskatīties uz šo notikumu ar dažādiem skatu punktiem. Uguns kā sargājošs, uguns kā postošs, un šeit jau ir divi pretmeti, ja, un milzīgi daudz tēmu. Tad, kad es pabeidzu vienu tēmu, es saprotu, ka es esmu tikai nedaudz pieskāries, tikai devis ierosinājumu, varbūt sev turpināt domāt par to, varbūt vēl kādam, kuram ir iepatikusies šī ideja. Kā tad ir zeme salīdzinot ar uguni? Nu, zemes vārdu tapšanas process bija ievērojami smagāks. Es nezinu, vai tādēļ, ka uguns arī tiek uzskatīts par tādu ļoti radošu elementu. Ja? Bet zeme pie manis nāca nu, mēnešus 3-4. Es katru rītu, sastādot savu dienas plānu, rakstīju zeme. Tev, Igo, ir jāraksta par zemi šodien. Nu, tā diena pagāja, es biju izdarījis visu, nosvītrojis visu paredzēto. Un tā zeme ceļoja no nedēļas uz nedēļu, no mēneša uz mēnešu. Un tad vienā brīdī, tad, kad manī tās idejas bija pareizi sastājušās un akumulējušās, tad vienkārši tas viss aizgāja un dienu un nakti rakstot un domājot, es 20, nedaudz vairāk kā 20 dienās radīju to zemes vīziju savā izpratnē. Ir arī kāda iedvesma nākos no tā, varētu teikt, rūpēm par zemi Jūrkalnas pusē, varbūt? Jā, nu ir tādi tiešie zemes darbi, protams, un ne tikai Jūrkalnē. Man teikā ir arī milzīgs darbs, par ko rūpēties, un tiešām es arī pats pļauju un griežu kokiem formus, un esmu pats par to sajūsmā. Ceru, ka vispārējuši sajūsmā. Jūrkalnē katru gadu, jau 11. Gadu, notiek milzīga talka katru pavasari, kad mēs sakopjam 3 hektārus, kas saucas dabas un atpūtas parks, un šī te kompleksa ietvaros ir ļoti interesanti objekti, kur ir ugunspļava, zaļais ugunskrūms, ābeļdārs, kuru mēs tieši šogad beidzām arī stādīt, jo 3 gadu laikā ābeļbalis ietvaros iesāktais, ābeļdārs šogad tika pabeigts. Un ir daudz interesantu objektu, var gan
gan padomāt par to, kas varētu būt kādā citā Latvijas nostūrī noderīgs un pārņemams kā ideja, vai arī vienkārši pabūt un papriecāties, pastaigāt pa Jurkalnas ugunspļauju vai vējusētu. Un rudeņi vienmēr Jurkalnē beidzas ar ābolbāli. Jā, tas ir sezonas noslēgums. Mēs sākam ar sezonas atklāšanu māja beigās, māja pēdējā nedēļā, un noslēdzam ap 20. Datumu, kad ir ābolbāli. Runājot par citiem tematiem mazliet vairāk, jūs agrāk, jo īpaši esat bijis sabiedriski aktīvs, un kā jūs šobrīd tik daudz neesat manāms publiskā telpā ārpus tieši mūzikas, bet kā jūs vērtētu šī brīža situāciju Latvijā kultūras jomā? Kas ir tas spilgtākais, kas saucams par pozitīvu un varbūt tās negatīvās lietas, kas notiek Latvijā? Nu, es domāju, ka nebūs īsti ne laika, ne arī vieta, lai sāktu žēloties par to, ka īstenībā jau neiet tā kā vaig. Bet, ja skatās no pozitīvās puses, tad es domāju, ka Latvijā zvien var būt lepna par saviem kultūras cilvēkiem, par zinošiem, erudītiem un ļoti talentīgiem cilvēkiem, jebkurā mākslas jomā. Un par to, man liekas, sen vairs nevienam nav šaubu. Un jautājums ir tikai par to, ka un kultūras cilvēki, viņi droši vien arī ir pietiekami kulturāli, lai vienkārši iet un daudzīt kaut kur logus. Bet īstenībā tā sāpe, kur rodas dēļ dažādām nesakārtotām lietām, kuras patiesībā rosina ārkārtīgi nopietnas problēmas, vienalga, vai tas ir kādam show biznesā vai nezinu, teātra jomā. Nu, tas problēmas ir, viņas smilst un patiesībā neko īpaši labu priekš kultūras nedara. Kā šobrīd ir arī tās ļoti tādas aktīvas diskusijas vakar šodien par jauno kultūras ministru. Ko jūs sagaidītu no jauna ministra? Kas ir tās galvenās jomas, kas būtu tās vissvarīgākās un visātrāk maināmās? Es domāju, ka viens cilvēks neko neizdarīs. Bet viņa varā ir savākt ap sevi radošus cilvēkus, kuri katrs dos savu pienesumu, savas idejas un komandā. Un tad runājot ar daudziem māksliniekiem kultūras jomā, faktiski risinot katra problēmas vai pat nerisinot, vismaz uzzinot par to, kas notiek, tas jau būtu ļoti svarīgi. Šogad laikā ir bijis ļoti daudz momenti, kad kultūras cilvēki paši nāk ar iniciatīvu, ļoti daudz ko dara un liekas, ka dara pat valsts vietā, jeb kādu institūciju vietā, ko pienāktos darīt vienkārši varbūt arī kultūras ministrijas cilvēkiem, bet tā ir nepareiza sistēma. Jāsarkats versīsies uz labu. Vēl sarunas noslēgumā, atgriežoties pie jūsu koncertiem, ar ko būsiet uz skatuves kopā Zemes cikla koncertos? Nu, tie, kas bija Dzintaru koncerta estrādē 28. augustā, redzēja, ka uz skatuves jau ir ļoti bagātīgs mūziķu klāsts. Tur ir gan aktieri, gan izcili mūziķi. Un, nu, pilnīgi noteikti redzēsim aktrisi Ditu Lūriņu. Man ir liels prieks ar viņu tuvāk iepazīties un arī kopā dziedāt. Man ir brīnišķīgs mūziķu sastāvs, katru šobrīd vārdā nenosauks. Protams, būs komponists Valds Pūce. Nu, Juris Strēngu mēs redzēsim video projekcijās, kuras ir gatavojis Gita Straustiņa. Daudz un dažādu notikumu un pavērsienu koncerts patiesībā ir divās daļās. Pirmajā koncerta daļā mēs izpildīsim Zemi, tātad visas jaunās kompozīcijas, kas veltītas Zemes tēmai. Otrajā koncerta daļā būs gan uguns, gan arī kuldīgai
veltītais dziesmu cikls. Arī šeit mēs esam veidojuši ne tikai koncertu programmu, bet arī albumu. Albuma nosaukums ir Esmu mājās, un tas ir nopietnas pagājušā gada veikums. Kurās pilsētās jūs viesosieties ar šo jauno koncertu programmu? Mēs sāksim ar Valmieru 25. Oktobrī. Turpināsim Jelgavā. 1. Novembrī būsim Jelgavā, 2. Liepājā, un noslēgsim visu Rīgā, Stradiņā, Universitātes aulā. Mm-hmm. Paldies jums liels! Jā, paldies par sarunu šajā rītā. Paldies! Lai jums veicas un lai publika ir atsautīga. Atgādināsim, ka mūsu studijas viesis šorīt bija Igo.